Teātra festivāls numur 2 šogad vēlas īpašu uzmanību pievērst oriģinālu dramaturģijai un sarunām, gan skatītāju un veidotāju starpā, gan teātra profesionāļu vidū. 5 dienu laikā tiks izrādītas 8 izrādes 6 teātros. Tas, kas man šķiet būtiski, ir cilvēkiem vēl pirms sezonas beigām pastāstīt to, ka cik daudz jaunu stāstu ir teātrī, ka jauni stāsti nepārtraukti rodas no jauna, un šie jaunie stāsti vēsta par tagadni. Stāsti nav vai ne nekā vērti, ja nav kāds, kas viņos klausās, un nav, ka šo stāstu tālāk. Un, kad mēs sarunājamies viens ar otru, mums ir iespēja arī tā kā pastīties savādāk uz pasauli. Man liekas, ka programmā ir pietiekami daudz gan individuālu stāstu, piemēram, Ģirta Krūmiņa personīgais stāsts vai Sofijas Meļņikovas personīgais stāsts par to, kas ar viņiem ir noticis pēdējā laikā. Un arī varbūt tādi plašāki sabiedrības stāsti, nezinu, izrāde Richards vai Kabarē, kas citā, ar citu skatu punktu tā kā pastās uz to, kas mums šobrīd sabiedrībā ir aktuāls, par ko mēs varētu runāt. Festivāls sāksies 1. Jūnijā ar Leļļu teātra izrādi Kabarē bez morāles ar lēlēm un noslēgsies 5. Jūnijā ar Latvijas Nacionālā teātra iestudējumu par vardarbību ģimenē Richards nekā personīgi. Pēc katras izrādes notiks sarunas ar skatītājiem. Ritenī, kurā tu esi ierauc sezonas laikā, ir ļoti maz vietu un laiku satikties teatrāļiem kopā un paspriest par to, kur šobrīd Latvijas teātris atrodas, kas mums pietrūkst, kas varbūt ir izdevies labāk. Kas mūsdienās ir mūsdienu dramaturģija? Mēs redzam, ka aizvien vairāk savādāk izrādes tiek veidotas, kur nav gatavs lūga vai materiāls, un šo materiālu veido paši mākslinieki. Un tad kā tas ietekmē pašas izrādes iestudēšanas procesu? Un otrs ir, protams, šis skatītājs, auditorijas piesaists jautājumu, jo tas arī skatītājs mainās viņa prasības, intereses, un tad kā teātris var nokļūt pie tā skatītāja. Turpmāk teātra festivāls ar augošo kārtas numuru un par dažādām tēmām notiks katru gadu. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.